The points are gone, we are free of them now, but we look on to the moment that we see the next slice of cake, a step closer to the prize brought on by Cake and Steak. Cenas pieaug, Lidl karalistē tās ir drošībā. Mēs nepaukstināsim pamata cenas taviem iecienītākajiem noteiktu preču zīmju produktiem vismaz līdz vasarai. Piekūns skrien debesīs, mosties brāl jau rīts, ko ziemeļvējš atnesīs, pērkonu vai dziesmu. Jostu sien, kā ja sauji, rasa zirgu skāvējam ceļu tik daudz, vai atradīsi īsto? Piekūns skrien debesīs, mosties brāl jau rīts. Piekūns skrien debesīs, mosties brāl jau rīts. Piekūns skrien debesīs, mosties brāl jau rīts. Piekūns skrien debesīs, mosties brāl
Mosties, brāl, jau rīts, ko ziemeļvējš atnesīs, pērkonu vai dziesmu. Once I was 3 years old, one black man coming out of Portugal to win some bread. I was only 13 years old when I started my first dream. I was playing Fortnite with my brother Rings. Once I was 13 years old. I'm about to hit 18, freaking Millie League and Region free, sticker free. Everyone, Samasanas te būt man, samasanas vietējam, iepirkuma maisos viss, arī našķis iekļuvis. 1 alma 95 centi un kūpināta gaļa Kurzemes gaļsaimnieks senču 6,99. Top, top, top. Сон мог бы не рассказать. Похоже на медвежьи капканы. Здорово, что я не медведь. Это дерево надо как следует пнуть. Бей людоеда! Еще один готов. Только не у нас в деревне. Не нравится мне это дерево. Сядь его! Эй, дерево, ты что? Мы тебя еще догоним. Да, у меня в корме был, я тоже слился. Не лезь к нам. Белки, можно славный котлет налепить. Дурно! Я постараюсь удержаться. Что у нас там дальше? Друг Чарли Чаплина. Ну, а ты что принес? Российский стиль номер 32. Ну, посмотрим. Тут играет Омега летать. Лететь, Омега лететь. Третья песня. Омега.